Re, viss ēters ir te! Bet šajā nedēļas nogalē Latvijas meža dienas. Kur, ko darīt, kāpēc, kā parūpēties par dabu, par to vairāk Ilze. Tāpēc sazināmies ar viņu. Labrīt, Ilze! Labrīt, Ilze! Tu esi mežā? Labrīt, negluži mežā, bet tādā meža apvidū pilnīgi noteikti. Un jāsaka, ka mežs ir Latvijas bagātība un dārgums, kas jāsargā, par ko arī jārūpējas. Un jūs jau pieminējāt, šajā nedēļas nogalē, piekdien un sestdien, Tērvitē gaidāms Baltijā lielākais izzinošs pasākums par visu mežu, par ap. Un kas tad tur gaidāms vairāk varēs pastāstīt Latvijas valsts meža pārstāvis Tomas Skotovičs. Labrīt! Labrīt, labrīt visiem! Jā, tas pasākums ir Latvijas meža dienas, tātad visu Latvijas lielās meža dienas. Divas dienas. Divas dienas. Kāda tā programma ir ieplānot? Ko esat iecerējuši saviem apmeklētājiem pastāstīt, parādīt? Programma ir ieplānot tā, ka piekdiena ir skolu diena, kur starp citu jau ir pieteikšās 228 klases un vairāk nekā 7000 bērnu kopā, un sestdiena ir vairāk ģimeņu diena. Ko tur varēs redzēt. Tur varēs redzēt visu, kas saistās ar meža audzēšanu un patiesībā satikt Latvijā labākos meža audzēšanas speciālistus, zinātniekus, praktiķus, arī dažādas tehnoloģijas iepazīt. Tur varēs redzēt tāpat visu, kas saistās ar koksnes pārstrādu, uzzināt, kā var vairāk un labāk izmantot koku. Un tur varēs iegūt atbildes uz jautājumiem. Kāpēc Latvijā meža ir vairāk nekā bija ūmeņu laikos un varbūt vēl interesantāk tieši, kāpēc mežs auga ātrāk nekā tas bija agrāk? Jā, gaidāmas divas izzinošas un arī tādas izklaidējošas dienas par un ap mežu, bet vai arī praktiski varēs darboties apmeklētāji? Jā, apmeklētāji ļoti praktiski varēs redzēt, pataustīt, apskatīt. Gan visu, kas saistās ar šķeldas ražošanu, ar malkas ražošanu, kas šobrīd ir aktuāli. Kā pareizi iestādīt koku mežā, kā pareizi sagatavot augsni, kā pareizi izkopt mežu. Tad apmeklētāji varēs arī iekāpt dažādās mašīnās, tehnikās, tas viņi varētu iekāpt harvesterī, forvarderī, ugunsdzēsēja mašīna parasti ļoti interesē bērnus, kur var šļauku pataustīt un tad visu šo redzēt. Vēl gribēju jautāt, kā tad sokas mūsu kaimiņiem tuvākajiem Lietuvai un Igaunijai ar mežu uzturēšanu? Es teiktu, ka Igaunijā meža uzturēšanas sistēma ir ļoti līdzīga kā Latvijā, un mēs atrodam vienmēr, ka satiekamies ļoti, ļoti daudz par ko runāt kopīgi, izanalizēt, kā tas notiek. Lietuvā viņi jau vairākus gadus mēģina reformēt meža nozaru uz kaut ko līdzīgu kā pie mums. Pagaidām, nu es teiktu, tādiem mainīgiem panākumiem vēl nav līdz galam tur nostabilizējis, bet arī lietuvieši. Gana bieži pēdējo reizi pat pirms pusotra gada ir bijuši pie mums, mācījušies, skatījušies, un es ļoti ceru, ka arī šajās meža dienās varētu būt gan no Igaunijas, gan no Lietuvas cilvēki. Jā, gan ikdienā, gan arī meža dienu laikā par tīrību un kārtību mežā atgādina. Kas? Cūkmens! Kur cūkmens? Ir cūkmens! Jā, ir! Troksni jau var dzirdēt, bet kur viņš pats? Kas būs cūkam? Kas būs cūkam? Mēs nekļūsim par cūkam! Kas tad te? Labrīt, Ilze! Labrīt, labrīt, cūkmeni! Apstaigāja Zaķu salu. Kā izskatās? Te ir labi, laikam bija noplūdus informācija, ka es šorīt braukšu uz Zaķu salu. Tu pastāstīji visiem, kas braukšu uz Zaķu salu? Ja? Pastāstīju gan, bet es zinu, ka piekdien un sestdien tu būsi Tērvitē. Ko tur darīsi? Jā, atkal mums būs Latvijas valsts mežu organizētās meža dienas. Un es runāšu par to sāpīgo tēmu, kāpēc atkritumi nonāk mežā. Nu, kaut kas nesaprotams. Ir taču atkritumu šķirošana, ir pārstrāde, ir poligoni ar atkritumiem, ir ieviesa beidzot pēc depozīta sistēma, bet nē, nonāk mežā. Un tāpēc es sapratu, ka ir tāda lieta, ka ir jāmaina cilvēku domāšana un cilvēku apziņa. Jo kā jau es vairāk kas teica, to veco mēslotāju nu nav iespējams pārmācīt. Ja televīzija mēs esam gājuši ar policijas lēptām kamerām, vienalga viņš panāk, atbrauc, neliec un izmet. Tāpēc es
audzinu jauno paaudzi. Tā ir mūsu nākotne, ir speciālā Latvijas valsts meža izdomātā programma bērniem cūkmenu detektīvs, kur viņi uzzina, kas ir cūkmenis, ko viņš dara, uzzina, kā rodas mežs, kā mežā jāuzvedas un kādu labumu mums dod mežs, jo mežā meslot nedrīkst, jo mežs ir jāmīl un jālolo. Paldies par informāciju. Katrā gadījumā piekdien un sestdien cūkmeni varēs sastapt tērvetē, un viņš noteikti atgādinās par to, ka mežā mēslot nedrīkst, vai ne? Latvijas valsts meža brīdina! Nemēslo mežā, pa cūku pārvērtīsies! Tieši tā!